skan smiekli un apkampieni. Prieks ir ne tikai par gaidāmo spēli, bet arī tikšanos. Lielākā daļa spēlētāju savu dzīvi pēc karjeras izlasē turpina ar hokeju saistītā darbā. Veterānu mačā Baltās komandas kapteinis Rodrigo Laviņš, bet sarkanās Aleksandrs Ņiževīs. Lieliskām sajūtām, emocionālām. Pa fiziski neteikšu kādām sajūtām, nezinu. Protams, es ļoti laimīgs atgriezties uz arēnu, uzspēlēt ar saviem veciem draugiem un redzēt to atmosfēru, mūsu līdzjūtājus, fanus. Nu, man ļoti patīk vispār tādas spēles. Pirms mēneša abu komandu kapteiņi izraudzījās savus spēlētājus. Šādas spēles ir ļoti reti vai praktiski nav bijušas. Un, tādu noorganizēt, satikt daudz vecos cīņbiedrus, protams, ir prieks un forši. Es nedomāju, ka te ir uzvara primārais aspekts. Es domāju, ka šeit ir vairāk tāda viegla atmosfēra un čaļi vienkārši atnākuši drosciņu uzspēlēt hoķīt un arī nedaudz, jā, nu, arī kontaktēties un tā tālāk, bet es nedomāju pa uzvaru, bet, nu, jāparāda laba spēle, nav jau tā, ka tur atnācis un tagad uz tevi skatīsies, kā tu tur kājas velc. Komandu treneru uzdevumi uzticēti žurnālistiem sarkanās komandas treneris Anatolijs Kreipāns, bet baltās komandas Jānis Matūs. Es neesmu pirmoreiz, man vienīgi pails, ka šī spēle var manu CV sametāt, jo manā karjerā ir viena spēle 28-0. Kādas ir sajūtas? Sajūtas ir normāls, jo nu, visi spēlētāji man atļēv ieiet arī pretinieku ģērbtuvē. Nu, nebija tā, ka spēra un dzina ārā, kad es eju noslēpums kaut kāds meklēt, bet sajūtas ir foršs, un foršs ir tas, ka mūsu valsts svētkos 4. maijā mēs varam uztaisīt tādu skaistu lietu. Veterāna mačā tika aizvadīti divi puslaiki, kas beidzās ar neizšķirtu 7-7, bet papildu laikā ar 11-10 spēlē punktu pielika sarkanā komanda. Šodien laukumā viņi bija pretinieki, bet tīdienā joprojām draugi, kura nepacietība gaida hokeja svētkus, pasaules čempionātu, lai justu līdzi savai jaunajai maiņā izlasē. Mandar Līcīt, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.